pēc nežēlīga nozieguma izdarīšanas nereti tiesu psihiatriskā ekspertīze slepkavu atzīst par nepieskaitāmu. Tieši šādu lēmumu publicējuši Norvēģijas psihiatri, spriežot par tā saukto Oslo šāvēju 77 cilvēku slepkavu Andersu Bēringu Breivīku. Viņš pats tam gan nepiekrīt. Ko nozīmē lēmums nepieskaitāms? Kāds sots tiek piemērots slepkavām ar psihiskiem traucējumiem, vai apārstētais slepkava var atgriezties sabiedrībā? Tema turpina Zandoso valoda. Teiciens tas mani padara traku, tikai pirmajā mirklī šķiet joks. Psihiatru vidū vadoši ir uzskats, ka lielākā daļa cilvēku piedzimst psihiski veseli. Psihis traucējumus cilvēki iegūst dzīves laikā. Būtiskākā loma ir ģimenei, tajā valdošajām vērtībām, uzskatiem pieņemtajai uzvedībai. Arī vēlāk apkārtējai videi ir nozīme. Nu, pat diezgan lielu furoru izraisīja Eiropā viens vācu pētījums, kurš tika citāts ārkārtīgi daudzos arī biznesa žurnālos, un piemēram, The Economist par to daudz rakstīja, ka apmēram 36% eiropiešu atrod psihiskus traucējumus. Viens no iemesliem, kāpēc regulācijas mehānismi daudziem sabiedrības locekļiem sašķobās, ir mūsu dzīves ritms. Teikt, ka slodze mūsu smadzenēm un centrālajai nervu sistēmai pēdējo gadsimtu laikā ir palielinājusies, būtu maigi teikts. Aprēķināts ir, ka tas kairinātāja daudzums vai stimulu daudzums vai tas informācijas daudzums, kas šodien vienam cilvēkam jāapstrādā, ir nedēļas laikā, ir līdzvērtīgs tai informācijai, tam informācijas daudzumam, ko cilvēkam nācās apstrādāt 18. Gadsimtā dzīves laikā. Minētā trešdaļa sabiedrības, protams, nesirgt ar smagām psihiskajām slimībām. Tiesa jāņem vērā, ka vēl pirms 40 gadiem uzskatīja, ka depresīvs noskaņojums, trauksme un nepamatotas dusmu lēkmes skar tikai 10% cilvēku. Tagad tiek uzskatīts, ka 10% psihiskie traucējumi ir vidēji smagi vai smagi. Tiesu eksperta psihiatri Anita Apsīte pārliecinājusies, Latvijā par daudzu cilvēku nopietnām izmaiņām psihē pat tuvinieki uzzina krietni par vēlu, kad notikusi traģēdija. Diemžēl. Šādi cilvēki sabiedrībā dzīvo, dzīvo gadiem ilgi, un ne tuvinieki, ne darba biedri, nekādi līdzcilvēki nav pat pamanījuši, ka viņiem ir kādas dīvainības, kas varētu beigties tik bēdīgi, kā beidzās Norvēģijas gadījumā. Atzīt par nepieskaitām var tikai tiesa. Aptuveni piektā daļa noziedznieku, kam ekspertīzes piemēro, tiek atzīti par pilnīgi vai daļai nepieskaitāmiem. Veselie mēģina simulēt, bet slimie bieži vien izlikties par veseliem. Pērn tiesa spriedusi par 35 personu ievietošanu slēgta tipa ārstēšanas iestādē. Jau no seniem Romas laikiem ir teikts, ka cilvēks, kas ir izdarījis noziedzīgu nodarījumu, būdams slims, viņš ir sodīts pats ar savu slimību. Un tamdēļ šādus cilvēkus ārstē. Tas ir tiesas lēmums. Šī ir vienīgā vieta Latvijā, kur notiek piespiedu ārstēšana personām, kas atzītas par nepieskaitāmām. Pašlaik šeit ārstējas 45 cilvēki. Teritorijai ir augsti mūri un dzeloņu stieples, un tā tiek apsargāta tikpat labi kā blakus esošais Brasas cietums. Pašlaik senākais pacients slēgtajā nodaļā mīt 10 gadus. Ja mediķi uzskata, ka viņš sabiedrībā ir bīstams, teorētiski pacients var nodzīvot slimnīcā visu mūžu. Viss atkarīgs no slimības. Ja pēc dažiem gadiem mediķi uzskata, ka pacients apārstēts, viņu var ievietot vispārēji tipu psihiatriskajā slimnīcā un iespējams vēl vēlāk ārstēt arī ambulatori, proti ļaujot viņam atgriezties mājās. Nekad nenotiek tā, ka persona, kurai ir bijusi ārstēšana nodaļā ar apsardzi stingrājas režīms, ka viņu pēc kaut kāda īslaicīga ārstēšanās posma, momentā izraksta, noņem līdzekļus un viņam nav nekāda līdzekļa. Pastāv tomēr, neviens jau mēs neesam burvi, mēs nevaram izzīlēt nākotni, mēs tikai zinot savas, nu, izmantojot savas profesionālās zināšanas, mēs varam prognozēt, kā slimība tālāk attīstīsies. Zandozo balodu Valters Blums, Latvijas televīzija.